Labrīt, dzīvības skatītāji! Visi vecāki, protams, vēlas, lai viņu bērni būtu laimīgi un, protams, veseli. Bet, lai bērniņš augtu vesels, viena no svarīgākajām lietām ir nepieciešamas omega-3 taukskābes. Un tieši par to mēs šodien arī dzen runāsim. Un tāpēc studijā es esmu aicinājis pediatri Dairu Brenču. Labu rītu! Labrīt! Un mums ir trīs ļoti nopietni dzīvītas skatītāji. Pats lielākais un nopietnākais skatītājs ir Devids. Labrīt, David! Labrīt! David, izstāst lūdzu, ar ko tu kopā es atbraucu šodien uz studiju pie mums? Ar mammu. Tēti. Ar mammu un tēti. Kā mammai vārds? Mamma sauc Vēsma, tēti sauc Gint. Aha. Labrīt, Vēsma, labrīt, Gint. Labrīt. Bet tu man varētu uzzīmēt, kā tavu brāti izskatās laimīga ģimene? Tādu zīmējumu. Labi. Dakter, protams, jautājums par omega-3 taukskābēm. Mēs tur ļoti bieži runājam visādi vajag, vajag, vajag. Tad kāpēc vajag? Omega 3, omega 6, omega 9. Tajās dziļās ķīmiskās formulās varbūt es neieslīgšu šoreiz, tas citam raidījumam. Jā, bet nu, vairāk pārtikā mēs ikdienā tieši ir stāsts par šīm omega 3 un omega 6 taukskābēm. Un ar ko ir tas stāsts atšķirīgs un būtiski to zināt. Tas, ka nu, katrai no šīm taukskābēm ir kaut kāda loma mūsu organismu veselībā, uzturēšanā, dažādu funkciju attīstībā, proti, lai bērniņš izaugtu. Funkcionētu, augtu, pilnvērtīgi attīstītos, lai nobriestu smadzenes, acis, nervu sistēma, sirsniņa normāli strādā tā, kā daba ir paredzējusi. Līdz ar to šīm omega taukskābēm šī loma ir neaizvietojama. Bet mūsdienās ir tā situācija, kad mēs ar pārtiku bieži vieņemot vērā mūsdienu visādas īpatnības, uzņemam šīs omega 6, kuras satur dažādas būciņas, kūciņas, margarīniem piesātināti izstrādājumi, dažādi miltu izstrādājumi, kas eļļās pārstrādātās, tiek regulāri mērcēti, paši jūs saprotat, par ko iet runa. Un līdz ar to bērnam pārsvarā ēdot šo produktu, nonāk izjūkšies dabā paredzētais līdzsvars ap omega 3 un omega 6. Un omega 6 jau sāk parādīt savus nu, nevajadzīgās blaknes, proti dažādas sensibilizācijas, tas nozīmē alerģiju attīstība, dažādas emocionālas, garīgas, nelīdzsvarotības un vēl. Man viens āķīgs jautājums, nu? Mākslinieks ļoti labi zīmē. David, tev kāds kādreiz ir teicis, kas ir omega 3 taukskābe? Nē? Ko tev mamma tēti dod taču kaut kādas lietas tur ēst, vai ne? Nu, saka, tas ir tas vai tas ir tas, vai ne? Devids domā, ka tie ir vitamīni, mēs viņš tāpēc Nu redz, pilnīgi. Pasniedzam tādā veidā. Nu, tā. Pareizi, jo īstenībā savu laiku omega taukskābes sauc par F vitamīnu. Nu redz, pareizi. To es arī gribētu dzirdēt. Bet vitamīnus taču Devidu vēdi. Vai jautāsim, kā Devidam ar zivjēšanu? Kā Devidam ar zivjēšanu? Kā šo tev zivs? Un kādas zivis tu zini, tie reņģi sēd? Saki, tu ir tāda zivs, kāda tev mamma uztais, ne? Tā ir vienkārši zivs. Nu, kā zivi dodas, tā tad zivi tā ir. Garšo tev taču būsīt cepta zivs, garšo tev kūpināt zivs. Manas minētās omega-3 dabā visvairāk ir zivs produktos, jūras produktos, ir sevišķi dziļūdens zivīs, ir sevišķi augstajos ūdeņos augušās treknajās zivīs, skumbrī, manas pieminētā reņģa. Skumbrī ir viena no tām zivīm, ko mēs visvairāk patērējam ģimenē. Tur jau arī tas slēpjās drusciņi, tas labsajūtas fenomens, jo šīs omega-3 tomēr piedalās mūsu smadzenēs dažādos ķīmiskos procesos, kā rezultātā veido šis lēms hormons, šis serotonīns, kas palīdz mums justies labi. Un pēdējā laikā ir tiešām arī zinātnieku pētījumi, ja bērniņš... Es tieši gribēju jautāt, kā ir ar pētījumu? Jā, es redzu uzķēru jautājumu. Pēdējā laikā ir zinātnieku pētījumi patiesi, ja nu, ir Japānā veikt pētījums, ja nepietiek, ka ilgstoši bērns saņem omega-3, tad tas veicina dažādu depresīvu situāciju attīstību. Ir pētījumi, ja nepietiek ilgstoši omega-3, mums rodas problēmas, dažādas, piemēram, nu, pat hiperaktivitāte norakstos, to rēķina agresivitāte, pusaudžu vecumā emocionālas svārstības, jeb labilitāte. Runājot par zīmīm, es vēl gribēju pieminēt vēl tādu vienu lietu, ka tik tiešām ikdienas praksē nāks saskarties runāt par dažādām ēšanas paradumiem ģimenē un konkrēti bērnēšanas paradumiem. Es nerunāšu par dienas režīmu un ritmu, bet kaut gan uzdodot jautājumu par tām pašām zivīm,
Bieži vien nākas sastapties ar tādām kuriozām situācijām, ka jā, es lietoju zivas uzturā, bet precizējot kādas, izrādās tās ir krabinuiņas, kas ir diezgan tālu stāvošs produkts no reālas zivas. Varbūt mammai, tētim ir kāds jautājums vēl par šo? Davidam ir mājās mazmāsa, 3 gadi viņai ir. Viņai ļoti garšo zivas, viņa citreiz ēd vairāk nekā Davids apēd. Vai nevar būt organismā, ka viņa pa daudz apēd citreiz? Es laikam atkārtošos to, kad ir gudra meitene un apsveicami ģimenes ieredumi, ja, un pa daudz vienā ēdiena reizē, protams, šai porcijai nevajadzētu būt pārāk lielai priekš, vecuma normas tieši apjoma ziņā, bet, ja jūs man uzdodat jautājumu, cik bieži nedēļā, es domāju, ka es zivi biežāk ir veselīgāk nekā rūpnieciskā audzētu gaļu. Tagad dodamies reklāmas pauzē un pēc reklāmas atkal turpināsim sarunu ar mūsu viesiem ģimeni. Šobrīd ar mums kopā studijā ir Linda Šlēziņa, Lilla Love Your Life zīmola pārstāve un uztura speciālisti. Labrīt, Linda! Labrīt! Vairāk kā 3 gadus Lilla Love Your Life zīmols rūpējas par bērnu veselību, jo plauktos mēs varam atrast omega-3 pilnīgākajā formā Lilla Krilla Eļa Kid. Un šīs vasaras sākumā 3 ģimenes apņēmās godprātīgi lietot šo te produktu. Tātad Lilla Krilla Eļa Kid želejas lācīšu formā. Un šobrīd viena no ģimenēm mums arī dzene ir studijā, jūs jau viņu pazīstat. Un mēs savukārt ar jums aprunāsimies, kā jums gāja. Sakit, David, kā tev garšoja lācīši? Ļoti labi. Ļoti labi. Cik reizes dienā tu viņus ēdi? Divreiz. Tev neaizmirsās, ja mamma atgādināja ar tēti, kā tur bija? Citreiz es atgādinu. Mums 6 pakas bija, un tad mēs visi tās 6 arī izdzērā. Jā, divreiz dienā no rīta un vakarā. Pēc kopskatā rezultāti bija manām, ja pēc kādiem 3 mēnešiem labāk pa nakti guļ. Atmiņa uzlabojusies ļoti, to ko var manīt, kā vienkārši... Prātīgāks palicis tāds, jā. Vairāk klausa. Kur viņš vēl var prātīgāks palikt? Tik prātīgi bērni es neesmu redzējis. Cita sabiedrībā jā, prātīgi, jā. Bet mājās jau niķi un stiķi. Svēta lieta, kur tad traudā vecumā bez stiķiem un niķi. Es saprotu, ka drusku Davidam ir pieķērusies kaut kādas lietas, kas ir, ko var nosaukt par slimību. Jā. Un tāpēc divas arī, slimības mums ir, jā. No 5 gadu vecuma mums ir vitiligo slimība uz ādas pleķīšu un no kaut kur gadu atpakaļ mums par alopēcija, jā, matiņa iet no galvas. Alopēcija ir tā otra slimība, kas iet paralēli kopā bieži viena vitiligo. Nu jā, un tāpēc arī jūs izmēģinājāt un līdz ar to tomēr izrādās, ka ir ļoti labi, jā? Jā. Un arī mazāk slimoja, vasarā vispār neslimoja, tagad septembrī, tagad 2 nedēļas atpakaļ mēs saslimām. Tā slimošana ilga aptuveni 2 dienas. Jā, tā nopietni. Kamēr visi tie vīrusi izgāja, bet mazāk slimoja, krietni mazāk nekā pagājušajā gadā. Linda, kāpēc tieši šādā formā ir šī te Krilla Eļa Kid? Formā ir tieši tāpēc arī, kāpēc Davids dod viņai priekšroku, ir tāpēc teiksim, šis būtu tas veids, ko vairāk vai mazāk mīl visi bērni, jo ar tām kapsuliņām ir grūtības citam norīt, cits arī, protams, nemaz neiedomājās sakošļāt, un tā lācīts ir tā forma, kuru vairāk vai mazāk pieņem visi bērni. Un kāpēc tā labā iedarbība, ko jūs stāstījāt, tur arī, teiksim, man ļoti, ļoti gribētos tā salīdzināt to, kāpēc Krilla Eļa strādā stipri labāk nekā citi omega-3 taukskāves ar tādu vienu tādu ļoti sadzīvisku piemēru. Tad Krilla Eļā atšķirībā no zivju eļas ir fosfolipīdi. Un šeit ir tas piemērs, teiksim, ja mēs iedodam bērnam naudiņu, uzticam naudiņu un tagad aizēju, un kā tev, piemēram, sauc labāko draugu? Puis, man ir draugs Nauris un meitene draudzene Paula. Jā, un piemēram, Devids iet pie Naura vai Paulas uz dzimšanas dienu, un mamma iedod viņam naudiņu, lūdzu naudiņu un aizēju nopērc tiem bērniem dāvanu.
Un ar tām, teiksim, ar tām krileļām ir tā, ka ar tiem fosfolipīdiem jā, ka tā naudiņa, ja tas fosfolipīds arī aizies tai vietai, kur viņš paredzēts. Jo fosfolipīdam nav daudz funkciju, viņam ir veidot šūnu membrānas. Savukārt šīm parastajām taukskābēm, jau neitrālajiem taukiem, kas ir zivju eļļā, viņi ir tādi ļoti tādi, tad viņi ir rezervei, tad viņi ir enerģijai, tad viņi ir hormoniem. Un tur ir tā, teiksim, ja tā nauda būtu tā parastā zivju eļļa, tā nauda tā iztērējās un līdz tam tai dāvanai nemaz mēs netiekam. Un tas fosfolipīdiem ir tas stāsts, jā, ka viņiem ir mazāka funkcija, viņi konkrēti domāt, lai aiziet uz to šūnas membrānu. Un tūdaļ mēs tiksimies vēl ar vienu ģimeni, kas vasarā ir lietojuši liela krila eļļa kid lacīšus. Tā kā abi bērni man ir bērndārznieki, tad man ir svarīgi, teiksim, lai viņiem tās slimošanas periods ir krietni īsāks un nav tik smagā formā. Tad jau kopš vasaras mēs katru dienu dzeram lielu krila eļas lācīšus. Saslimstot, teiksim, noķerot kādu vīrusu, mums slimošanas periods ir krietni īsāks un atvieglotāks salīdzinājumā ar iepriekšējām reizēm. Sākumā, teikšu, tā bija ties, ko negāja pie sirds, bet lietojot regulāri ir jau tā, kad viņi paši saka, ka jā, mamma no rītiem dod mums krila eļļu, dod mums krila lācīšus. Man kas ir krila lācīte? Ikdienā mēs izvēlamies ēst veselīgi, mēs tiešām ēdam salātus, bietus un burkānus, arī, teiksim, našķis no veselīgajiem, mēs ēdam daudz riekstus. Pārsvarā jau bērniem garšo tiešām našķi, tad mēs ģimenē izvēlamies kaut ko, kas ir daudz maz veselīgāks, un tad šorīt jums piedāvāšu kādu no savām receptēm. Un šī rīta gardums mums augsies veselīgais našķis. Lai pagatavotu saldās bumbas, ir nepieciešams pupiņas, kakao, sviests, medus, kokosriekstu skaidiņas, mandeļu skaidiņas, rieksti un žāvētu augļu maisījumus. Vai esat gatavi sākt? Palīdzēsiet man? Jā. Nu, liekam. Lai iegūtu viendabīgu masu, mums vajag viņas sasmalcināt. Blenderēt nav ieteicams, jo tad viņas būs tādas, nu tad viņām nebūs tā masa, ka viņas salips kopā tā kā turēsies. Liekam žāvētos augļus, riekstus, pievienojam vienu ēdamkarotu medus, divas ēdamkarotas sviesta. Tagad ņemam ārā sablenderēto masu. Pupiņu masu piebaram klāt augļu riekstu maisījumam. Pievienojam kakao. Visu sajaucam kopā un veidojam viendabīgu masu un taisam bumbiņas. David, tu zini, kas tas krils tāds ir? Krili ir tādi mazi vēžveidīgi, aptuveni tādi 6 centimetri, un viņi dzīvo Antarktīdā, ūdenī, ļoti augstā, ļoti tīrā ūdenī. Un pingvīniem tā ir galvenā barība, vaļiem tā ir galvenā barība, un albatros ir tādi lieli, smuki, sarkanīgi putni. Tā ir tā galvenā barība, no kā viņi barojās katru dienu. Jā. Un ko krili paši ēd? Krili paši ir veģetārieši. Mm-hmm. Ēd mikroaļģītes, fitoplanktonu, un šīs aļģītes ir arī tās, kas šīs omega 3 taukskāpes satur, jo krils arī organismā, viņš neražo omega 3 taukskāpes, tāpat kā cilvēks, tāpat kā zivis, bet krils dabo apēdot šo tā veģetāro izaivielu, tā viņš arī uzņem tās omega 3 taukskāpes, un šī iemesla dēļ, par cik krils ir maziņš, viņš ir tās saucamās barības ķēdes pašā sākumā, viņš ir barība daudz milzīgām zivīm, viņš tāpēc arī ir daudz tīrāks, un ja salīdzina ar zivju eļļām, tad zivju eļļas var saturēt, ja mēs baidamies, ka zivis satur šos dioksīnus, smagos metālus, tad arī zivju eļļa, ja viņu īpašā tehnikā neatīra, arī satur šos pašus sliktos savienojumus, un krila eļļa arī šī te tādā ļoti zemā, maigā temperatūrā vakumā arī tiek viss viņu pilnībā tīrs omega 3 produkts. Es vēl par to, ka tu teici, ka pingvīni ēd, albatros ēd, vaļi ēd. Jā, galvenais vaļi barības. Vaļi ēd mazus tādus, ja. Bet kā mēs zinām, nu, no kurienes viņi nāk, kā tas ir iespējams? Jā,
tas ir akrili ir atļauts ķert konkrētā vietā. Un tātad pilnīgi 100% izsakojamība, un ar to arī krila eļļa ir īpaša, jo ne par vienu citu produktu zivju eļļu, piemēram, mēs nevaram pateikt, ka konkrēti no tās vietas un ļoti būtiski, ka krilus neaudzē mākslīgi, ka tā ir viņa dabīgā vide, kur viņa aug, un tad vienā konkrētā reģionā viņus atļauj ķert. Ļoti labs zīmējums. Parādīsim mums arī pārējiem, ko tu esi uzzīmējis. Kamēr mēs tur runājam nopietnas lietas un varbūt dažbrīd netik nopietnas, Davidam ir gatavs zīmējums. Tu uzzīmēji vienu ļoti lielisku zīmējumu, kamēr mēs sarunājāmies. Paldies jums par sarunu, lai jums labi klājās arī tālāk. Pasveiciniet kaķi un māsu noteikti. Un, kā jūs redziet, šeit ir tas, nu, es gribētu teikt, diezgan rats gadījums par to, ka cilvēki ļoti daudz uzturā lieto zīves, bet izrādās ar to arī nepietiektām dēļ. Mums ir Krill Kid lācīši. Nākamajā sižetā mēs runāsim par mutes veselību. Kad cilvēks griežas aptiekā ar problēmu, kad ir kaut kāda mutes bojējums, mēs varam piedāvāt viņam GAM Aftaclair jaunu līniju. Tur ietilpst gan sprejs, gan gels, gan skalojumas līdzeklis, kuri var uzreiz uzlabot cilvēka pašsajūtu, kad ir kaut kāda problēma ar mutes gļotādu. Koncentrēta hialuronskābe, taurīns, betaīns, kumelītes un ingvera ekstrakts ātri dziedē brūces mutē. Veido uz bojātās gļotādas aizsargbarjeru, nodrošina tūlītēju sāpju mazināšanu. Aftaclair līnijā ir pieejams terapeitiski efektīvs gēls, izsmidzināms sprejs un mutes skalojamais līdzeklis. Produktu var izmantot bez vecuma ierobežojumiem. Gan pavisam mazie bērniņi, gan arī veci cilvēki, kuriem ir rodas, piemēram, problēmas no protēzēm. Labākam efektam pie apjomīgiem bojājumiem produktus iesaka kombinēt. GAM Aftaclair produktus lieto, lai ārstētu mutes čūles, aftas un mutes gļotādu bojājumus, jebkuras nelielas traumas un apdegumas mutes dobumā. GAM Aftaclair gēlu ieteicams turēt mājas aptieciņā. Sausums mutē ir viens no biežiem blakus efektiem ļoti daudziem medikamentiem. Ir ļoti laba sērija GAM Hydra līnija. Tai līnija ietilpst 4 produkti, divi no tiem sprejs un gels. Ir ar augstāku aktīvu vielu koncentrāciju, kuri jau kā ārstē to problēmu. Un ir arī papildus klāt divi produkti, tādi kā zobu pasta un skalojumais līdzeklis. Produkts sastāvā ir betaīns, taurīns, nātrija hialuronāts un citrāts. Pateicoties šiem vielām, GAM Hydral mitrina mutes gļotādu, nodrošina audu elastību, aizsargā to no kairinājumiem, jo veido aizsargslāni, novērš sausumu, ēšanas grūtības, sāpes, iekaisumu, atjauno bojātos audus. Labākajam terapeitiskajam rezultātam labāk izmantot produktus, kuri ietilpst viena sērija, gan zobu pastu, gan skalojumu līdzekli, gan tie ārstnieciski līdzekli, kā gels vai sprejs. Visu oktobri Benu aptiekās GAM Hydral produktiem ir 15% atlaide. GAM Hydral līnija nesatur kairinošas aktīvas vielas, tādus kā parabēni, alkohols, natrija laurilsulfāts, un līdz ar to ir droši lietošana. Es ļoti, ļoti gribētu dzirdēt jūsu viedokli par GAM produkciju. Nu, tā ir diezgan tagad tāda jauna un labi attīstīta produkcija, kas ir vairākos ļoti aktuālos virzienos vērsta gan uz čūliņu, epitelizācija, kas satur hialuronskābi, pašlaik ļoti moderna sastāvdaļa un diezgan efektīva, kas noņem gan sāpes, gan epitelizē, pātrina dzīšanu. Un otra lieta, viņam arī ir tie mitrinātāji, kas samazina mutu sausumu, jo vienīgais veids, kā samazināt viņu, ir aizvietot trūkstošās siekalas ar mākslīgiem siekalām. Nu, zem mākslīgām siekalām mēs saucam visus mitrinātājus, tātad hialuronskābi, betaīnu, taurīnu un tādus līdzīgi šīs te vielas saturošas līdzekļus. Un otra lieta ir tas, ka viņš palīdz sadzīt visādiem pušumiem mutē. Sunstar GAM ir Šveices mutes kopšanas līdzekļa zīmols. GAM produktu klāsts ir ļoti plašs un pateicoties to innovatīvajām īpašībām, kurām nav analogu tirgu, spēja risināt visdažādākās mutes dobumu problēmas. Visplašākajā klāstā GAM produkti Latvijā ir nopērkami Benu aptiekās. Jautā savam Benu aptiekas farmaceitam. Šodienai tas arī dzen viss, bet rītdien jūs uzzināsiet, kas cilvēkam kopīgs ar automobīlu, protams, bez tā, ka viņš ar to arī brauks.